atveidojos cipars, to precīzi var atpaņemt. Man gan mēs cilvēks no aizstiet pa tālu. Kukas no tā koka krīt, jo tas no liels drops. Es arī nosakos par tos siltumnīs no tās koka maisa. Es tu kāds četras reizes nosakos vairāk. A tu jau tur šis? Tu viņš pietrupās, nevar nokast. Nezināju. Dažreiz. Vismaz visu laiku.